Pateicoties raidījuma draugu atbalstam, jūs klausāties brīvu cilvēku brīvas sarunas. Brīdinām, ka ierakstā var dzirdēt pa kādam lamu vārdam, neviens joks netiek paskaidrots un katrs izskanījušais vārds ir runātāja personīgais viedoklis. Šajā sērijā dzirdēsiet. Tieši tā kā to dara panorāma, respektīvi tur ir kaut kāds mikroskopisks kāpums vai kritums, parasti ir statistiskās kļūdas ietvaros, un tiek runāts, oh un ah, nu kas tur tagad ir noticis, un tad vēl pasauc kādu politologu, nedodies vēl pie mikrofona. Un... Kāds sakars partiju politiskajiem reitingiem ar Eiropas Saeimnības vēlēšanām? Runas pa suni, bet viņš ir ļoti daudz ko apēdis un varbūt pat Urbanoviču. Varētu balsot pa Pozņaku, bet viņam aiz muguras tu kaut kāds ārprāts. Kurš dabūs vairāk mandātu vai jaunā vienotība nacionālā apvienība? Mēs viņu varētu dabūt prom, ja mūsu raidījums aģitētu balsot pa vienotību un obligāti pielikt Kariņam krustiņu, ja? Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Tad, kad mēs raidījumā mēģinām samazināt lamu vārdu un rupjību apjomu, tad mēs kādu no mūsu parastajiem autoriem aizsūtām uz Āfriku un ieicinām kādus izglītotus rīdziniekus piedalīties mūsu raidījumā, lai tā zolīdāk. Un šodien pie mums ir cilvēks, ar kuru, lai nu kas, bet mūsu klausītāji nav jāiepazīstina. Ļoti izglītots un pieklājīgs viesis Jānis Ikstens. Sveiks, Jāni! Sveiki! Mārcis, vai tu arī esi ieradies uz raidījumu ierakstu? Esmu ieradies, bet nekā rīdznieks un stipri mazāk izglītots. Jā. Bet nu, kā jūs klausītāji jūtat, šodien sarunai būs ievirze, un man te nav daudz ko runāt, man ir jādod stafets kociņš tālāk, jo viena tēma, kas mums šajās dienās ir aktuāla, ir, ko mēs darīsim ar kaktiņu. Mārcis, varbūt iedod ekspozīcijai to notikumu un tad dosim vārdu Jānim viņa komentāram, skaidrojumam par šo pārpratumu. Vai kas tas ir? Kas ir notika tagad tāds? Nē, ir Twitterastu uzkuļķināts skandāls, pat lietosim šo vārdu. Ir... Mūsu klausītāji, kuri nezin, kas ir Twitterasti, tie ir tādi, tā kā mēs tie, kas visu dienu sēž Twitterī. Tie Nē, ir ar Twitterast. To sāksim. Visu dienu sēž Twitterī, kur viņi jūtas labāk. Drošāk un apņēmīgāk nekā tajā fizikālajā pasaulē. Tādu ir gana. Tādu ir gana. Un viņi ir sataisījuši. Bet, Mārcis, man tev ir tomēr jāatgādina, ka šis notikums nepalika nepamanīts arī plašākā publikā, jo vienotības negaidīt augstie reitingi, tas tomēr ir lieta, par kuru arī panorāma neklusē. Par vienotības augstiem reitingiem panorāma tiešām Nu, viņi tā turās, bet beigās nespēja noklusēt to, jā, tā ir taisnība, nespēja saturēt sevi šo. Tā tad ar SKDS taisītiem reitingiem nav tā, ka visu laiku ir bijis gludi un te pēkšņi hopā. Tas negludums izcēlās decembrī, jā, neatgādinās, kad nenopublicēja panorāmu. Nenopublicēja par novembri, nu tas ir decembris sākums. Novembri beigās vai decembris sākumā gaidāmo publikāciju par novembri, tā arī tā nepienāca, un gada sākumā panorāma vai televīzijas vadība pat paziņoja, ka tā nav publicējuši šo reitingu, lai nekūdītu publiku, jo panorāmas smērķis ir veidot pareizi sabiedrisko domu, un šādu reitingu publikāciju varētu neveicināt pareizi sabiedriskās domas veidošanu. Nu, es tā saviem vārdiem atstāstu. Līdz ar to bija skaidrs, ka vadošie un virzošie valdību uzturošie mediji ir stingri nolēmuši izmantot reitingus kā ietekmes instrumentu. Un tad nu pienākusi bija reize, kad tika publicēti janvāra reitingi. Un man ir tehniskie dati rokā, aptauja veikta no 13. līdz 22. janvārim, tā tad publiski viņi kļūte pagājušo nedēļu.
Un tur joprojām jaunā vienotība ir līderis un ar reitingu kāpumu. Un tas izraisīja Twitterī, Twitter burbuļos šo te skandālu, jo iepriekš publicētie tiešo mērījumu reitingi bija tādi, ka novembrī pret oktobri bija kāpums no 9,5 uz 11, decembrī pret novembrī bija kritums no 11 uz 8, un visi gaidīja, ka būs tālāk no 8 uz 6 vai 5 vai 4. Un tā vietā SKDS uzrādīja 8,9, ko, protams, visi iztulko kā Uber kāpumu no 8,3 uz 8,9 pie statistiskās kļūdas 1,5. Ja, tātad tur tas sašutums, ka bija jābūt kaut kam baigam. Nu, tātad kaktiņš nopirkts, Kremļa aģents, tomēr nu, vienkārši vienotības uzpirkts, visa panorāma sorosīti un visi šitie dara visu savu melo darbu. Bet, Jāni, vai tev bija pārsteigums, vai šie skaitļi tev bija pārsteigums, Jāni? Mēs tad runājam par skaitļiem, kas pamatāties uz, tieši uz vienotību. Nu, labi, ja tu redzi tur kaut ko vēl dīvaināk, lūdzu pakomentē. Es sāktu ar to, ka šis kāpums varbūt nemaz nav. Tātad mēs runājam par 0,6% punktiem, absolūti, par kuriem ir pieaudzis jaunās vienotības reitings starp decembru un janvāru. Tātad, kā jau Mārcis minēja, šie 0,6 ir statistiskās kļūdas robežās. Tas nozīmē, ka tas varētu būt gan 0,5% uz augšu, gan 0,5% uz leju. Un nekur jau nav zvanīts, ka tie 8,3, kas ir nofiksēti decembrī, ka tie arī ir 8,3. Varbūt, ka patiesībā tur bija 8,9. Un ka šomēnes tur nekas nav mainījies. Līdz ar to, viena lieta, par ko šeit būtu jārunā, šeit būtu tiešām jārunā par to, kā mēdī atspoguļo šo informāciju. Mēdī parasti to dara tieši tā, kā to dara panorāma, respektīvi tur ir kaut kāds mikroskopisks kāpums vai kritums. Šie kāpumi vai kritumi parasti ir statistiskās kļūdas ietvaros, un neskatoties uz to, nu tiek runāts, kas tur tagad ir noticis, un tad vēl pasauc kādu politologu, nedodies vēl pie mikrofona, un tad stāsta, kāpēc tas viss tagad tā ir pagriezies. Lieta, par ko gan ir vērts parunāt, par to, ka vajadzētu raudzīties uz reitingiem ilgākā laika posmā, kā to, piemēram, dara igauņu sabiedriskais mēdijs, kuriem ir skaista diagrama par to, kā, piemēram, ir mainījies atbalsts pēdējā gada laikā, pēdējo 12 mēnešu laikā. Un, ja mēs paskatāmies uz šādiem datiem, tiem pašiem SKDS datiem, tad mēs redzam, ka salīdzinot ar 22. Gada novembra, tātad tas ir mirklis uzreiz pēc vēlēšanām, ja, un tur vienotība ir 15,3. Ja, un tagad vienotība ir 8,9. Tātad šeit mēs redzam, ka gada laikā, faktiski vairāk kā gada laikā, tā lejupslīde ir bijusi 6% punkti. Ja, šeit pat tiešām ir jau par ko runāt. Te pat tiešām tieši tāpat, kā ir par ko runāt Latvijai pirmajā vietā par Šleser partiju, ja, kurai bija 4,5 un tagad viņiem ir 7. Ja, tātad arī pārējie, viņi vairāk vai mazāk kaut kur tur, labi, apvienotēm sarakstam arī vajadzētu saspicēt ausis, jo viņiem ir kritiens no 8 uz 5. Pārējie, apmēram vibrē tur, kur viņi ir, un kas nav mazsvarīgi, arī tie, kas nezinu un nepiedalīsies, vismaz tā viņi saka vēlēšanās, arī tas sumāri vibrē kaut kur 35-40% robežās. Līdz ar to tur arī nenotiek kaut kādas tektoniskas izmaiņas. Faktiski tie cilvēki, kas neiet uz vēlēšanām, viņi atbild vienādi vai citādi, viņi ir stabils lielums un notiek kaut kādas pārmaiņas tikai iekšienē. Tātad objektīvi. Jau ilgāku laiku arī vadošās firmas nespēja nodrošināt pilnvērtīgu aptauju veikšanu saskaņā ar iepriekšējos gados uzturēto metodiku. Proti,
ja pasūt tūkstošnieku saucamo žargonā, kur jābūt ir tur ap 1020 derīgām intervijām ar aptauju dzīves vietās, ja, ar aptauju uz vietām, ar tiešo interviju metodu. Tā kā ar to netiek galā vairs, nezinu cik ilgi, bet jau krietnu laiku, SKDS tiek lietots kokteilis starp tiešajām intervijām un web aptaujām. Un šoreiz 1800 respondentu ir bijis, tas skaits ir liels, bet puse ir tiešās un puse ir šīs te web. Un to cilvēku aktivitāte un vērtējums, tie, kuri ir webā pieejam atbildētāji, pilnīgi noteikti ir drusiņ kaut kas cits, nekā uz brīvības ielas trolēbus pieturā savāku cilvēku, tā sakot, aptaujāšana. Un tur šķiebumi un kaut kādas nobīdes ir īstenībā diezgan neizbēgams. Viņas vienmēr uzrādīs lielāku atbalstu, kā lai saka, mūsdienīgi progresīvām tendencēm. Tas ir neizbēgams. Paskaidrojot klausītājiem, tātad tie cilvēki, kuri dzīvo internetā, tur lasa raksta, ņemās pilsētnieki jauni, drīzāk progresīvo vai vienotības drīzāk izglītoti un drīzāk ar augstāku ienākumu līmeni. Jā, viņi tur ir vairāk un no viņiem anketas vieglāk dabūt ar atbildēm, līdz ar to viņi iespējams ietekmē šos te kopējos rezultātus un pašvart minēt uz kuru pusi. Jā, tas ir objektīvi, tas, ka metodika ir mainījusies. Un starp citu, uz iepriekšējām vēlēšanām Saeimas, ka mēs taisījām totalizātoru, uzvarēja Faktum toreiz ar savu, nu, mēs Faktum prognozi ielikām tur iekšā un Faktum vinnēja toreiz. Un viņi netais nevienu tiešo aptauju. Viņiem ir tikai uz brīvprātības pamatiem pieteikušos personu aptauju. Un viņu šo datu pamata, tos interpretējot, uztaisīja labāk prognozi nekā caur tiešiem mērījumiem. Pasaule mainās arī šajā ziņā. Tas ir objektīvi. Nu, subjektīvi es biju tiešām izbrīnīts par dzīvniecisko mazprātīgu stulbumu pārņemto sašutumu, ar kur izcēlās pa cilvēku, kur tēmu saprot. Es konkrēti šeit domāju Ēriks Tenzinieku, ja? Viņam vienkārši nepatīk mūls, ko rādas spoguls, bet varbūt nevajag dzert tik ilgi, ja? Ja tu negribi aizpampušu mūlu redzēt. Ja tu negribi redzēt šādu sabiedrību, nevajag vainot spoguli. Lai cik var būt drusiņ ieplaisājis, drusiņ ierūsējis un drusiņ šķīps ir šis SKDS mērījums, viņš rāda to sabiedrību, kura mums ir. Un šīs sabiedrības viena no īpatnībām ir tāda, ka jaunai vienotībai un progresīvajiem ir ļoti stingrs atbalstītāju kodols, kurš ir sasniedzis kaut kur savu minimumu gada beigās, pagājušā, kad Kariņa nelietība, pašapmierinātība, aprobežotība un arogance parādīja savu maksimumu, tālāk vairs viņš nokrist nekur nevarēja, un tad šie te vienotības cieti atbalstītāji domāja, nu tā, labi, ja ne šitie, tad kas? Un tad izrādās, kas? Nacionāļi? Tādi vēl eksistē vispār? Kurš par viņiem ir dzirdējis? Tas tā kā tālbraucēja kapteins padomu laikā, kas aizbrauc siltšķer uz pusgadu kaut kur uz Ziemeļjūru. Nu viens par viņu dzirdējis nav, par tādiem nacionāļiem. Tad par ko? Par šito šleseru, kas visādi jauks un spēcīgs cilvēks, bet nu padumšu acēm redzam, ja? Tā par ko? Es runāju no vienotības fana. Viņam nemaz nav tās izvēles tik daudz. Jo racionālo, valstisko un tā tālāk piedāvājums konkurējošais ir vājš. Un to nišu it kā gribēja aizņemt apvienotais saraksts, un viņš acīm redzam līdz šim. To nav varējis izdarīt. Dēļ tā, ka viņš ir apvienotais un saraksts, nevis pilnvērtīga partija. Viņa līders ir dzīvs, bet no tā politiski nav nekādas jēgas. Ja, ja pa priekšu tur šiverē bijušais Saeimas priekšsēdājs Smiltēns, kurš no hokeja fanu tagad Facebookā ir pārvērties par ģimeniskās ekspatronu kaut kādu, ja? Un, nu, un Tavars, kurš ir, kā lai saka, vērtīgs kā parasti. Ja? Labi, atbalsts vienotībai publikā tā tad nav sagrūvis, vai ne?
Nu, acīm redzami, ka nē. Acīm redzami, ka nē. Un turklāt, nu, lai ko mēs varbūt teikt par vienas vai otras pētījuma aģentūras rezultātiem, ja šie rezultāti cieši no kaut kādām nepilnībām, viņi acīm redzot cieši no tā sistemātiski. Restīvi, tas ir gan decembrī, gan janvārī, jā, gan februārī, jā, jā. Gan līdz ar to šie skaitļi vienas aģentūras ietvaros visticamāk nu, ir salīdzināt viņu kaut kādu priekšstatu dod. Un droši vien no vienotības ir aizgājuši kaut kādi cilvēki projām, kuri tomēr nav apmierināti ar vienotības kursu. Nu, restīvi, ka viņi šo vienotību ir pametuši arī kaut kādu programmatisku apsvērumu dēļ, nevis tāpēc, ka viens vai otrs lamā. Ja. Bet acīm redzot, ir kaut kāds kodols, kas pie vienotības stingri turas, ļoti iespējams tāpēc, ka viņi neredz īsti alternatīvas, vai nu nav tās sajūtas, ka tur ir pietiekami stipra tā vilkme, vai arī Edgars Rinkevičs ir joprojām ārkārtīgi liels magnēts, jā, vai tur vēl kaut kāda cita apsvēruma grūti spriest, bet nu, šķita, ka pēc nu, tā skandāla, kas bija ar tiem kariņu lidojumiem, un nu, tagad jau tas turpinās īstenībā, nekas jau nav beidzies, jo tagad izrādās, ka Air Balticam tur ir bijis dučiem brīvu vietu uz dažiem reisiem, tā ka tur varēja braukt ar veselu miesas ar grotu, un šķiet, ka vienotības vēlētājiem šim sirds šķīstajam vai ne, kurš ir tik ļoti norūpējis par eiropiskajām vērtībām, nu, vajadzēja uz to reaģēt. Bet izrādās, ka tas nav svarīgi. Nav tik svarīgi. Nu, vismaz skaļi to nerāda. Ja, nu, var, nu, tādā īstermiņā. Ja, tā īstermiņā to nerāda. Ja. Nu, paskatīsimies, varbūt, ka Eiropas parlamenta vēlēšanas, kuras gan, protams, ir arī diezgan īpašs gadījums. Varbūt, ka tur mēs kaut ko ieraudzīsim. Man šķiet, ka tā varēja būt mūsu taisa nākošā tēma. Kāds sakars partiju politiskiem reitingiem ar Eiropas saimnības vēlēšanām, bet laikam jāpabeidz šitais. Ar ko tu gribētu pabeigt, jā? Pirmkārt, piekrist Jāņa teiktajam par to, ka lielajām firmām metodika ir noturīga, plus mīnus ar savu iebūvēto šķībumu, nemainīgu, un atgādināt to, kas mums bija pirms cik kādu pusotru vai diviem gadiem, kad mums bija ar taisnā ar Arnu Kaktiņu bija garā intervijas pēc izlaidums mums bija. Tur cits starpā parādījās atgādinājums, ka visi šie te mērījumi balstās matemātikā, tie aprēķini, kas paredz apmēram 94% varbūtību. 95%. Ok. Kas nozīmē, atkal latviski pateikt, ka 5% gadījumu vai reiz pusotrā gadā ir pilnīgi statistiski sagaidāms, ka būs kaut kāds baigais šķībums. Un tas, ko Jānis teica, jāskatās ir gada laikā vai ir tendence. Ja mēs redzam, ka 4 mēneši iet uz vienu un to pašu pusi, tad tā ir tendence visticamāk, ka tas kaut ko nozīmē. Un ja vienā mēnesī izlec pusotrs vai 2% un pēc tam nākušie atgriežas atpakaļ, tas nenozīmē neko. Un es visiem saviem klientiem kādreiz ieteicu tās nopietnākās aptaujas taisīt februārī un skatīties martā rezultātus. Un šeit man ir ļoti ērti atkārtot to pašu, ko es gadiem ilgas teicu. Februārs neatkarīgi no tās konkrētiem skandālu un citiem sāsinājumiem ir labvēlīgākais brīdis apstīties, kas vispār notiek. Labi, šis mēnesis vēl jānodzīvo un pēc, tad jau redzēsim, kā tur ies. Bet nu tagad ejam tālāk pie jau pieteiktās tēmas Eiropas parlamenta vēlēšanas. 2347766 brīvais telefons mūsu studijā. Uzdod mums jautājumus vai ziņo par nebūšanām savā provincē. Gaidīsim no tevis zvanu, izziņu vai WhatsApp. Brīvais telefons 2347766. Šobrīd jau laikam visas partijas, kuras vēlējās, ir iesniegušas savus kandidātu sarakstus Centrālajā vēlēšana komisijā.
Un es gribētu sākt ar tādu jautājumu Jānim, vai tu šajos te sarakstos pamanīji kaut ko tādu, kas tavuprāt ir interesants un komentēšanas vērts no tā vien, ka rekā, cik interesanti kādi cilvēki tu? Mums ir 10 saraksti, kas vai nu jau ir iesnieguši vai puslīdz nopietni grasās iesniegt savus kandidātus. Un, nu, ja mēs mēģinām savilkt kaut kā kopā, tad tur ir tādi vairāki saraksti, kas ir diezgan piepildīti ar tādiem labi atpazīstamiem vārdiem, nu, piemēram, jaunā vienotība, nu, tur gandrīz vai grūti atrast kandidātu, kurš, nu, vismaz šaurās apvienotās nebūtu zināms, ja. Nu, un tad ir savukārt tādi dabas bērni kā stabilitāte, kas ir uzlikuši 11 kandidātus, nevis 18, ko, nu, varētu pavisam, ja. Ne tikai 11 kandidātus, ok, nu, realistiski novērtē izredzes, ja. Bet tur savukārt īsti nav neviena zināma cilvēka. Ja? Un tad man īsti nav saprotams, ko viņi ar to bija domājuši. Ja? Nu vienīgi tikai to, ka viņiem nav nopietnu ambīciju uz Eiropas parlamentu. Es drīkšu šai vietā tomēr uzteikt stabilitātes to Rosļikovu humoru izjūtu, jo nu, viņš vispār tāds trusku pretinīgi iespēja man stāja. Viņš bija kaut kāds tur policijas arotbiedrība, kas viņš bija tāds. Nu, mēnc tā tad, ja. Bet, nu, taisa tādu inteliģentu ģīmi un latvisku labi runā un tā. Nu, tagad es redzu, ka viņš vispār ir baigais podvecs. Nu, tā tad. Ar pirmo numuru no partijas kandidē produktu vadītājs Nikita Piņins. Starp kandidātiem ir arī Naomi Faber ar augstāko izglītību, kā arī Vjačeslavs Ciganovs, kurš iegūs izglītību ekonomikas sfērā. Ja. Nu, bet droši vien ne augstāko. Es, nu, es nezinu, nu, nu, es esmu iegūs izglītību arī ķīmijas sfērā Rīgas otrajā vidusskolā, piemēram. Manuprāt, tas ir kaut kas ļoti līdzīgs tam, ko kādreiz sauc par instalāciju mākslu vai, nu, vai kaut ko tādu. Ja. Happening, šis ir happening. Mūsdienu mākslas žanra happeninga notikums izmantojot piedevām viņiem Rosļikovam valsts finansējums tak ir, vai ne? Viņi tur var dreiskoties, tam visam var tērēt oficiāli mūsu nodokļu naudiņu un uz tā fona vēl varēs iet diskusijās visādās. Piemēram, ka šis te produktu vadītājs Nikita Piņins atnāk uz sapulc, teiksim, visiem tur ir kaut kādi konspektāci, priekšā viņš atnāk ar domru un spēlē tur kaut ko tādu. Otrs, kas man šķiet ļoti zīmīgi, nu, gandrīz visi runā par drošību. Jā, nu, tā tad drošība. Kas ir dabiski, kas ir saprotami. Un tad ir tā, nu, tā kā tu pasaki, es par Latvijas drošību, nu, tas tā kā tu esi reģistrējies, ka ar tevi var vispār tālāk kaut ko runāt un darīt. Un tad aiziet kaut kādas, nu, savas lietas. Jā. Man šķiet, ka politisko partiju, kas šo te drošību skata, nu, tā praktiski, man izdevās pamanīt tikai divas politiskās partijas, kuras runā par militārās industrijas attīstīšanu. Ja, tātad šeit jau pieminētā jaunā vienotība un nacionāla apvienība. Un viss, un vairāk neviens. Nu, varbūt, ka būs kaut kādas plašākas programmas kaut kur, tad kaut ko varēs uzzināt. Tieši par šo es gribēju pajautāt, pēc kā tu vispār spriedi, par ko viņi runā, jo, ja es pareizi saprotu, iesniedzot kandidātu sarakstu, nav jānes līdz nekādu 400 zīmi programmu šajās vēlēšanās, vai ne? Nē, nu, tāpat tās ir nepieciešama priekšvēlēšana programma. Ir, jā? Bet, nu, problēma ir tā, ka gatavojoties raidījumam CVK mājaslapā es neko vairāk par 5 sarakstiem neatradu, nu un tad kaut ko pa partiju mājaslapām, pa letu vēl kaut kur, nu kaut ko var sadiegt kopā, bet politoloģijā ir īpašs jēdziens, lai apzīmētu, kas faktiski ir dzīmis dēļ Eiropas parlamenta vēlēšanām un ko arī joprojām aktīvi izmanto, ir tāds jēdziens kā otršķirīgās vēlēšanas. Un viss, kas notiek līdz šim,
teiksim, no partiju puses, kā partijas tur mēģina komunicēt un CVK, kā tu mēģina komunicēt, tas tikai apstiprina un pasvītro to, ka jā, nu, patiesībā jau tur... Pirms Mārcim dodam iespēju parunāt par viņam tik mīļo tēmu otršķirīgās vēlēšanas, es tomēr gribēju to pašu jautājumu, ko Jānim. Vai pašos sarakstos, vai bija kaut kas tāds, kas tevi izbrīnīja? Nu, ja ne šodien, bet tad pirms kaut kādām dienām vai nedēļām, vai bija pārsteigumi? Vienīgais reālais intereses modinātājs bija paziņojums, pirmkārt, ka Reinis Pozņaks piedalīsies vēlēšanās, tas jau bija tāda, rekā, pasties, it kā normāls džeks bija, kas tas šim. Un tad izrādījās, ka viņš būs pirmais numurs. Nav pat svarīgi, kurā sarakstā, starp citu. Un par Reini mēs vēl atsevišķi parunāsim, bet es gribētu uzspēlēt ar jums abiem spēli. Es saprotu, ka jūs noteikti atradīsiet visādas veidus, kā mēģināt izvairīties no atbildes uz šo jautājumu, bet tomēr. Tātad Eiropas parlamenta vēlēšanām kaktiņš nekādas nopietnas tur ikmēnešā mērījums netaisīs, te viss būs ar pirkstu gaisā, mēs varēsim spriest nu katrs no savu prātu. No šodienas raugoties, Jāni un Mārci, cik sarakstiem tavuprāt ir izredzes, jo tad būtu jēga varbūt par kādu no viņiem atsevišķi kaut ko vēl pakomentēt, jo nu, mēs te par Rosļikovu sarakstu varam ilgi un plaši visādi izņirgāties, un jēgas no tā nav nekādas, ja? Vai visticamāk nav. A, varbūt ir, jā, nu, varbūt, kā tu domā, kuriem ir izredzes? Nu, bet viņi pirmie uztrasījās tomēr. Nu, viņi uzprasījās. Viņš visi lika mierā. pirms viņi nolēma paņirgāties par Latvijas sabiedrību un gal galā savu pašu vēlētājiem. Kā teica viens labi pazīstams cilvēks šaurās aprindās, kad jūs klusējāt, es jūs nepārtraucu. Jā. Labi, Jāni, vārds tev. Nu, es domāju, ka tur varētu būt runa par kādām piecām partijām, varbūt sešām, man tagad jānosauciņi. Nu, pamēģini. Jā. Tas būs tā būs zināmā mērā tava prognoze, mums būs interesanti pastīties jūnijā. Jā, es domāju, ka vēlēšanu lielākā, vēlēšana lielākā intriga ir... Lielākā otreizējā intriga. Ir tā, kurš izrādīsies, tā teikt, populārāks un kurš dabūs vairāk mandātu vai jaunā vienotība vai nacionālā apvienība. Nu, tie ir divi tādi smagsvari šajās vēlēšanās un katrai no šīm partijām ir pilnīgi reāls izredzes uz diviem, trim mandātiem. Tur varbūt pat, ja, nu, teiksim, pēkšņi vienotības vēlētājs pamostas un turpat Nacionālā apvienībā četri sanāk. Un pēc jēgas, nu, tā tad vajadzētu būt arī saskaņai. Nu, tur tomēr Nils Ušakovs ir... Suni apēdis. Nu, tur ne štrunas pa suni, bet viņš ir tur ļoti daudz ko apēdis un varbūt pat Urbanoviču. Tā kā tur vajadzētu būt vienai vietai jau nu noteikti, varbūt pat divā. Nielu izspļauju Urbanoviču. Nē, nu tā mēdz būt, ka paņem pārāk lielu kumāsu, tad drusk aizspiežās. Tai Daugavpils daļa vai var neatrasties vieta tur vairs bunkurā. Labi, tātad trīs. Šķiet, ka progresīvajiem arī varētu būt viena vieta. Mm-hmm. Jo, nu, viņi ir atšķirīgi no tā pārējā piedāvājuma. Un tur joprojām ir atbalstītāja loks, turklāt salīdzinoši jauna seja uzlikta staķis, mm-hmm. un tā viena vieta tur varētu arī rasties. Liberālajam, tādam krasi liberālajam vēlētājam, nu, Latvijas attīstībai varētu būt pietiekami interesanti izvēle, Ieps, Pabriks, mm-hmm. un varbūt Jačslavs Dombrovskis mazāks. Arī suņus visādi sapēduši. Jā, un tad, nu, es... Nu, īsti nevar saprast, kur paliek lauku balss. Jā, nu tā tad vai koncentrējas apvienotajā sarakstā vai zaļzemniekos. No personālīju viedokļu apvienotajam sarakstam ir spēcīgāks piedāvājums,
problēma ir tā, ka nu, zaizemnieki principā ir populārāki. Mārci, ar ko tava, nu, es saņemšos nekaunību nosaukt šo par prognozi, varētu atšķirties no tikko dzirdētās Jāņa? Pirmkārt, Jānis pieļāva iespēju, ka kādam sarakstam būs trīs vietas. Es tīri matemātiski neredzu to pie tā, ka to kaut cik ar atbalstu esošo spēlētāju skaits ir tā tad astoņi, ka pie tā varētu būt kādam, mums vēsturiski piemēri, ka ir bija pirmajās vēlēšanās tēvzemiešiem bija trīs, un tad četri. Par četri bija, ja, toreiz, tā ka bija vienlaicīgi Zīle, Krasts, Vaidera un Kristovskis. Jā, tie laiki ir beigušies, un iepriekšējās 19. Gada vēlēšana rezultātus es ērtības labad izdrukāju, ir piedalījušies 16 saraksti, iekšā ir tikuši 1, 2, 3, 4, 5, arī pie 26% atbalsta jaunajai vienotībai. Viņiem bija tikai divas vietas. Šai tendencei es neredzu, ka būtu kaut kāds principiāli izmaiņa, pat ja būs nevis tie 33 vai cik bija pagājušo reizi, 33,53 ja, nobalsojušo. Nu, pieņemsim, būs 38 vai 43. Progresīvie varētu samobilizēties, kaut kādi iepriekš nepiedalījušies var aiziet uz kādām no personālijām, piemēram, uz apvienotā sarakstu Pozņaku. Nu tā, bet nu, tā, ka visi pēkšņi metīsies atbalstīt zaļos zemniekus vēl, nu, tas pilnīgi sirreāli izskatās. Ja? Un atkal, tas, ko Jānis teica, ka ZZS kopumā ir populārāks par apvienoto sarakstu, tehniski tā, protams, ir taisnība. Konkrēti pēdējā mērījumā ZZS bija 6,7, apvienotais saraksts 5,0. Šī starpība ar kandidātu popularitāti ir nodaldējama 5 minūtēs, ja tur nav starpības. ZZS, starp citu, ir viena no partijām, kurai viņu šī te cena, ko viņi ir maksājuši par ieiešanu valdībā, ir reitinga kritums 4. Mēnesi no vietas. Neliels, pa tiem pašiem kļūdas procenta daļām. Bet 4 mēneši no vietas tas ir. Viņu vēlētājiem viņu uzvedība nav patikusi, ieiešana valdībā tas ir labi. Tas, ko viņi tur ir izdarījuši, iespējams tādu sāk domāt, ka nav labi. Un gal galā tā kā Eiropā neko tur mums to palīdzēt nevar, tad mēs varētu, nu, mēs daudziet šie lauku vēlētāji, varētu darīt šā vai šitā. Tas ir mans iespējas. Līdz ar to tīri no personību viedokļa, tiešām jaunās vienotības tas piegājiens uzlikt tos pašus vecos smagsvars, kur mērījums rāda, ka viņu atbalstītāja kodols nav izčākstējis pavisam, viņiem var iedot tās divas vietas, nacionāļiem vienkārši vēl pēdējo reizi uz inerciņu varētu dabūt divas vietas, apvienoto sarakstu, tas ir vislielākais nezināmais, vai Pozņaks var ievilkt vēl vienu, jo tur ir vēl tāds moments, ka nav bīstamības, tas otrais un trešais numurs, kas ir apvienotājiem sarakstam, viņiem bija Bergmanis, un kas viņiem bija vēl? Viļums. Jā, Juris Viļums. Cilvēkam, kurš aiziet nu, no citas partijas līdz tam atbalstošā, varētu balsot pa Pozņaku, bet viņam aiz muguras tu kaut kāds ārprāts. Nu, nekāds ārprāts nav, tur ir Bergmans, tas ir bīstamības nav par viņu balsot, it kā. Šis mans prātojums jau mums ir iedevis 6 no 9, un tad jautājums, kur paliek tie 3 pa 1. Un tur ir tā tad 4 ļoti ticami kandidāti, progresīvie, īstenībā progresīvi pat varētu drīzāk dabūt divus un nekā apvienotais saraksts, jo viņiem ir ļoti apņēmīgs, eiropeiski centrēts domāšanas un visā šitā ziņā, un arī viegli mobilizējams un nu, tradicionāli var redzēt, ka viņi spēj savākties kaut kādos brīžos. Tad ir saskaņa, kur Ušakovs dabūs savu, tur es gribētu piekrist, un tad ir vēl iznākuma, ka vēl te divi ir pieķeksēti, viens ir jaunā konservatīvā partija, kura pirmajā numurā uzlika pazīstamu sēju, ja? Lian Langa, manuprāt, ir pirmais numurs, vai Linkaits tomēr.
Langi laikam. Nē, Langi. Nu jā, Langi pirmais. Nu, un tie, kas balso pa Langu, zina, tur pat blakus ir Linkaits. Nu, nav nekādas lielos sūdzes savārijas. Pat, ja ir savārijas, Briškens ir nācis un visu paņēmis uz sevi varonīgi. Un plus tam visam par Langu balsos ne dēļ dzelzceļu. Par Langu balsos dēļ valodas, ja? Un tikai. Viņi tādā ziņā ir konkurents nacionālajā apvienībai. Un tad ir attīstība ar, manuprāt, nenovērtēti populāro web vidē Ijabu, kurš ir ārkārtīgi cītīgi strādājis. Visus šos gadus nepārtraukti strādājis uz savu atkal ievēlēšanu, un viņam kaut galā pirmais numurs palika, vai ne? Viņš ir pirmais numurs. Nu, tā viņš, es teiktu, ir gandrīz droši iekšā, jautājums tur, vai viņš ievilks vēl kādu, ja? Tā kā... Bet sanāk tā drūzmēšanās, jums pabiem skaitot, tomēr man tā matemātiski sanāk, ka kāds no viss tā, ko jūs pieminējāt, paliek aiz bortu un iznāk intrigi par to, kurš tur tiks šeit saglabājas, jo tie uzvārdi ir pietiekami interesanti arī tie jaunpienācēji, ne tikai tie, kur grib tur palikt. Nu, es, tā intriga ir apmēram tāda pati. Hui, pirmajā formulā šitais Hamiltons aizgāja no turienes uz turienes. Man pie dirs. Un tieši tāpat man diezgan pie dirs ir, kuri cilvēks laistīsies Eiropas parlamentā un neko nedarīs. Neizdevās mums izvairīties tomēr, bet Jāni, vai tu vari iztēloties, ka Kariņu izsvītro? Ka no vienotības tiek divi cilvēki, bet starp viņiem nav Kariņu. Nē, es to neiztēlojos, es par to esmu diezgan drošs. Ka tā notiks? Jā. Tā būtu tava drosmīgā, nu, pat varbūt prognoze? Nu, vai ne, novēlējums? Nē, nu, nu, to var saukt kā grib, bet nu, nu, es patiešām domāju, ka vienotības vēlētājiem, nu, pat tad, ja viņi saka, nu, labi, nu, ir mums tur, nu, kāds nu viņš tur ir, jā, bet, nu, partija tomēr ir svarīga, jā. Neviens taču neliek viņam likt plusiņus, ja, tieši otrādi. Tāpēc jau mums ir šī brīnišķīgā sistēma ar grozāmajiem sarakstiem, kur katrs var norādīt, ko viņš domā. Tas ir viens otrs. To taču mēs zinām no citām aptaujām, ka Kariņš bija viens no visnemīlētākajiem valdības locekļiem. Un es nedomāju, ka tie ir tikai kaut kādi tur ļaundari no Latvija pirmajā vietā, kas šā te viņu vērtē. Es domāju, ka tas, tā negācija bija tik spēcīga, ka viņi bija arī jaunās vienotības atbalstītāja vidū. Tad nomierināsim kaktiņu noracējis par to, ka vienotības reitings mūsu te mērījumos vēl nenozīmē, ka Kariņš būtu ļoti mīlēts. Tas nebūtu to nenozīmē. Un Mārts, tev jautājums, vai tu arī domā, kā varētu notikt tāda nelēma, ka tas Kariņš paliks mums, ka mēs viņu nedabūsim prom ne uz NATO, ne uz Eiropas parlamentu. Mēs viņu varētu dabūt prom, ja mūsu raidījums aģitētu balsot pa vienotību un obligāti pielikt Kariņam krustiņu. Ja? Bet man ir aizdomas, ka mūsu nervi pavājam, lai tādu akciju izpildītu. Un līdz ar to, ja Kariņš būtu kā pirmais sarakstā, es teiktu, būtu es varētu teikt, ej, nu zin, kā būs. Bet tagad es sliecos Jānim piekrist, ka vienotības vēlētājs droši roku ievilks Krustiņu Dombrovskim, un tad skatīsies, kam vēl. Un tur ir diezgan daudz pazīstamu seju. Atgādinām, ka raidījums var skanēt tikai un vienīgi pateicoties klausītāju atbalstam. Ja arī tu gribi palīdzēt mums turpināt atklāt nejēdzības, skaidrot piņķirīgus jautājumus un saukt lietas īstajos vārdos, tad ziedo Latviešu podkāstu atbalstam. Ziedojumu lādīti atradīs tepat zemāk šīs sērijas aprakstā. Klausītājiem droši vien dar atgādināt, kā Eiropas parlaments darbojās un ko tur nozīmē saraksts un ko tur nozīmē personība, gan vēlēšanās, gan pēc tam darbā. Nu, tātad Eiropas parlamenta deputātus ievēl dalību valstīs 27. Un tas nosacījums ir tāds, ka tur ir jālieto proporcionālā sistēma. Nu, vairāk vai mazāk tādai, kā mēs to pazīstam Latvijā ar partijas sarakstiem. Nu, vai tur var svītrot, vai nevar likt krustiņas, tas ir cits jautājums. Daudzās valstīs to nemaz neļauj darīt. Un tad, kad šie cilvēki ir ievēlēti, tad viņi nonāk Eiropas parlamentā un viņiem ir
jāsaorganizējas nu, mūsu izpratnē frakcijās. To Eiropas parlamentā sauc par politiskajām grupām, un viņi tur grupējas pēc politiskiem principiem, un ļoti bieži ir tā, ka no Latvijas, piemēram, tikai viens nu, vai divi cilvēki ir noteiktā politiskajā grupā. Nu, piemēram, viena no lielākajām politiskajām grupām ir Eiropas Tautas partija, nu, un tur ir divi jaunās vienotības deputāti, ja, kuri ir ievēlēti no Latvijas. Nu, pavisam tur pār 700 deputātiem, ja, tās politiskās grupas ir... Nu, 7-8, tur ir zinām nosacījumi, kuriem ir jāaizpildās, tur ir noteikts valstu skaits, kurām ir jābūt pārstāvētām šajā politiskajā grupā, tur ir zināms deputātu skaits. Līdz ar to tas nav tā, nu, trīs sanā kopā un izveido savu politisko grupu, ja tur ir zināmas prasības, lai ierobežotu visādas tur šķelšanās. Jautājums no klausītājiem. Mūsu parlamentā ir ārpus frakcija deputāti, tad Eiropas parlamentā nevar darboties vienīti? Nu, var darboties. Nu, man liekas, ka Ždanovs kundze šobrīd ir nonākusi tādā vientulīgā stāvoklī. Lūk, un tur jau tad ir, nu, tā teikt, jāsaostās ar citu valstu radniecīgiem politiskajiem spēkiem. Un, kas vēl ir būtiski, ir partijas, kurām jau ir tādas ciešas noturīgas attiecības ar vienu vai otru politisko grupu. Nu, piemēram, jaunajai vienotībai ar Eiropas Tautas partiju ir ļoti, ļoti senas attiecības jau pārdesmit gadu garumā. Un viņi parasti necenšas ielaist tajā politiskajā grupā vēl kādu citu no Latvijas. Ja? Nu, viņi tā kā tā stāv... Tātad viņā, ka vienotības cilvēki nelēž iekšā nu, viņi, kaut kādas jā, nu, viņiem varētu būt tādi apsvērumi. Piemēram, apvienotais saraksts. Ja? Nu, tad kur viņi paliek? Ja? Kur viņi paliek tieši? Ne jau pie zaļajiem. Jā, Jāni, man tevi šajā brīdī ir jāpārtrauc. Man jums abiem kungi ir paziņojums. Es šodien sazinājos ar Reinu Pozņaku. Es zināju, ka mēs par šo runāsim. Pats Reins Pozņaks man pastāstīja šādu lietu. Viņa ideja ir tāda, kā tu iepriekš minēji, tur ir nepieciešams no 7 valstīm 25 deputāti. Viņa maksimālā programma ir izveidot jaunu grupu, nu šo sauksim tā Ukrainas grupu, kara, pierobežas vai Ukrainas grupu. Tas esot maksimālais plāns. Nu, ja neizdošoties, tad faktiski viņš izskata divus variantus – Tautas partija vai Eiropas konservatīvo un reformistu grupa. Nu, viņš gan tur droši vien tā kā piebildu klus, ka viņš jau nezina, vai viņi tur tā ņems, ja, tad tas ir tas, par ko tu ieminējies. Bet par apvienoto sarakstā tad ir skaidrs, mēs gan nezinām, kur Viļuma kungs ir notēmējis, ja, kur viņu ievilks. Vai var būt tā, ka viens, divus ievēl cilvēks un viņi katrs savā grupā jā. Pēkšņi kapā? Jā. Var, ja? Deputāts individuāli iestājas tajā grupā. Tiek uzņemts grupā. Tas ir interesanti, jo mēs jau nezinām, kurš kuram palīdz vai Reinis Pozņaks apvienotājiem sarakstām vai apvienotais saraksts Reinim nokļūt tur, ja, un kurš tur kurā grupā un pret ko kapās tur, tas vēl ir liels jautājums. Ejam tālāk. Tad tas darbs tādi notiek grupās un mums kāpēc tas būtu svarīgi? Tātad šīs politiskās grupas ir svarīgas tāpēc, ka līdzīgi kā frakcijās arī šeit veidojas kaut kādas politiskās nu, nostājas, ja, un politiskās grupas nu, attiecīgi arī nu, cenšas vairāk vai mazāk balsot vienoti. Nu, Latvijai ar saviem 9 deputātiem nu, nav nekādas tur mega iespējas ietekmēt nu, parlamentu, bet tātad šiem cilvēkiem, šiem no Latvijas ievēlētiem Eiroparlamentāriešiem faktiski vajadzētu nu, darboties kā tādiem nu, Latvijas interešu aizstāvjiem, mēģinot pavērst to savu grupu, veidojot kaut kādas koalīcijas, virzot šo te politisko grupu uz kaut kādu noteiktu lēmumu. Nevienmēr tas izdosies, saprotams, un tur ir lielās valsts Vācija, Francija, kurām ir nu, savas stingras intereses, ja? Bet nu, tas ir tas veids, kā to darīt. Un bieži vien tie lēmumi tiek pieņemti nu, kaut kā tur dažām lielajām politiskajām grupām savā starpā vienojoties. Tātad lielākie ir Eiropas Tautas partija un sociālisti un demokrāti, laikam, nu, restīvi sociāldemokrāti. Bet, kas ir interesanti, tad nākošajā
Eiropas parlamentā. Tur izskatās, ka tiem EPP un sociālistiem nebūs tik liels ietekmes pirmkārt. Un otrkārt, pētnieki runā par to, ka tas politisko simpātiju svārsts aiziet tagad pa labi, par labu, labējām politiskajām partijām, bet varbūt tur netik daudz par labu Eiropas tautas partijām, bet nu, tur tādiem riktīgi draiskiem identitātes politiskā grupa, ja, nu, kas ir tāda nu, acīm redzama euroskeptiska un arī pie viena populistiska, tā ka tur varētu būt pavisam jautra tā dzīvošana kopā. Pie kopējām prognozēm šķiet būs vietā piebilst, ka šobrīd diezgan vienprātīgi tā saucamie gudrinieki saka, ka Thunbergs efekts ir beidzies un zaļajiem būs milzīgs kritums šajā gaidāmajā Eiropas parlamentā pat par trešo daļu. Un skaidrs, ka tās balsis pārdalīsies, kas kopumā ne tikai zaļo, bet arī kreiso iespēju mazin. Cerēsim. Tā ir viena lieta. Otra lieta, mēs jau varam ar nu, lielu ticamību prognozēt, kurā politiskajā grupā katrs no tiem ievēlētiem deputātiem nonāks. Nu, tad ir pilnīgi skaidrs, ka jaunā vienotība, visi jaunās vienotības deputāti būs Eiropas tautas partijā, Nacionāla apvienība būs šajā te Eiropas konservatīva un reformistu grupā. Tātad Latvijas attīstībai būs pie liberāļiem. Tātad progresīvie visticamākais būs pie zaļajiem. Ja, nu nepavēlt viņi arī tagad aizlikās uz to Eiropas zaļo kongresu. Ar sklandaraušiem. Saskaņa būs pie sociāldemokrātiem. Tur jau nekāda liela pārsteiguma nebūs. Mm. Mārts, par šo tev ir kāds ieteikums par to, kā vērtēt, nevis prom no Latvijas, paldies Dievam, bet nu, viņš tur kaut ko taisās darīt. Un tagad nu, mēs vērtēsim kaut kā nu, par to vērtēšanu. Tādā ziņā es... teiktu, ka drīzāk būtu jāskatās šoreiz uz tiem pirmajiem numuriem, ka ja tu izvēlies balsot par šo sarakstu, tad ir jāapzinās, ka visticamāk tas pirmais numurs būs parlamentā, ja tava balss vispār kaut ko nozīmē. Un tad vai tu uzticies šim pirmajam numuram tīri kā, nu, kā personai, ka tā var kaut ko vai nevar kaut ko izdarīt. Jo plikai partijas piedarībai it īpaši no nākošiem no Latvijas ir daudz mazāk nozīme. Šīs te pretrunīgās situācijas, ka ir, piemēram, Nacionāla apvienība ar aizvien iznīkstošāku un balojošāku izskatu un dalību Latvijas politikā, bet tur ir Roberts Zīle, kurš ir strādājis parlamentā, cik jau tādi četri sasaukums vai cik? Kopš 4. Gada, jā, kopš pirmsākumiem. Tā tad pieņemsim, nu es nezinu, ja cilvēks nevar izšķirties starp progresīvajiem un vienotību, apsties uz pirmo numuru un tad padomā, kurš tiešām ir cilvēks ar kaut ko, kurš var izdarīt un kurš nē. Bet no šī viedokļa laika vēl ir diezgan, ja? Jo neapsveicām klausītājus ar reālo jauno gadu. Ja? Tātad no solārā cikla viedokļa 4. Februārī ir, mēs esam izgājuši no tumšās gada laika ceturdaļas. 10. būs jauns mēnesis, 10. Februārī. Tas, ko pie mums banāli sauc pa ķīniešu jauno gadu. Tātad ir sācies, visi pagriezies, ir jauns cikls un ir iespēja līdz tam... 8. jūnijā ir vēlēšanas, tas ir vai dieniņ, kur vēl mums ir viss februāris, marts, aprīlis, maijs pilnā garumā, 4 mēneši vēl, ko sekot? Mēs gribētu mierināt klausītājus, ka mēs par Eiropas parlamentu vēlēšanām tiešām nerunāsim daudz, jo tur pa vidu nav pa ko runāt, jo tas mērījums būs beigās, ko ievēlēs tot, tad arī runāsim. Ne, ieteikums ir visiem pašiem šajā periodā pasakot, ne tikai partiju programmām, kas Eiropas kontekstā vai nu tehniski ir bullshits, nu, kad viņi tur raksta par labklājību un veselības aizsardzību, ja, kas nav Eiropas savienības pilnvarās, ja, vai arī, ka viņi tur raksta nu, kaut kādu bullshitu parasto, pilnīgi mierīgi iesaku pamest tās programmas pie malas un klausīties uz tiem sarakstu līderiem,
jo vienam no viņiem faktiski jūs savu balsti atdosit. Tas ir tas, kam sekot, manuprāt, šoreiz. Vai tomēr nav tā, ka mēs atslābinām cilvēkus un tā vieglprātīgi to pasniedzot, samazinām nozīmi šim te pašam vēlēšanu un piedalīšanās vai politiskās stājas vai attieksmes izrādīšanas faktam, kas ir svarīgi. Mums tā ļoti pietrūkst. Mums tas vēlēšana apmeklējums ir šausmīgi zems, un arī praktiski tur var visādi sanākt, jā, ka Ušakovs pēkšņi dabū un tur divus, ja neaiziet. Nu, līdzdalība šajās vēlēšanās mūžīgi ir bijusi problēma, nu, tas ir virpuļojas kaut kur ap 30-35% izņēmums bija tikai 2009. Gadā, kad bija pāri pa 50, bet tad tas viss pasākums notika kopā ar pašvaldību vēlēšanu un pilnīgi cits asums uzreiz iestājās. Bet dar paturēt prātā, ka šis Eiropas parlamenta sasaukums būs tas, kurš spriedīs par nākošo finanšu perspektīvu, es tie no 28. Līdz 34. Gadam. Jā. Jā, tur tā netiek katrā tajā sasaukumā tie lielie cipari jā, tur ik pa 7 gadiem. Līdz ar to, nu, te nevajadzētu nekādas jokas taisīt. Nevajadzētu arī iedomāties, ka Eiropas parlaments nodarbojas tikai ar Airbnb cenām. Jā, nu, noteikti nē. Noteikti nē, un tur ir daudz visādu svarīgu diskusiju, ja, un jo pārdomātāk ir tā mūsu izvēle, jo tas ir labāk. Bet šāds te ambiciozs mērķis, kā mums jau daudzkārt pieminētais Pozņaks, kurš kopā ar acimredzot dombiedriem mēģina taisīt jaunu grupu un tamlīdzīgi, tas tā tomēr ir tāda laba zīme, ka tur kaut kas varbūt nokustās, veidojās jaunas grupas un pavisam konkrēti Ukrainas un kari jautājums tiek pacelts vēl kaut kādā īpašākā līmenī. Tas tā kā tomēr ir iedvesmojoši, kā tagad saka. Nu, negribās jau būt tādam pavisam ciniskam un rievīgam, bet jautājums ir, kāpēc viņš ir nonācis pie šāda te risinājuma. Vai tas ir tāpēc, ka nu, tur jau ir notikusi kaut kāda taustīšanās pie radniecīgiem spēkiem, kur ir laipni viņam atteikuši, un tagad viņš mēģina izdomāt nu, kaut ko citu. Vai arī tas patiešām atspoguļo viņu patieso politisko programmu. Saprotams, ka viņa līdzšinējā darbība liek domāt, ka nu, tas viss ļoti forši iet kopā, bet tad atkal vēl viens soli tālāk sperot. Vai tiešām tur būs vēl cilvēki no sešām valstīm, kuriem šis jautājums liksies tik ļoti svarīgs un kuri nebūs jau piešņorēti pie kaut kādām esošām politiskajām grupām. Citiem vārdiem sakot, tas ir jautājums par to, cik daudz jaunu politisku partiju ienāks šajā te jaunajā Eiropas parlamenta sasaukumā un vai viņiem nu, sapasēs. Tā Ukrainas tēma, Latvijā tas arī diezgan atstarojās. Mums te ir viens kā kurios komentēšanai fakts par apvienības vai partijas par izvirzīto kandidātu. Varbūt divos vārdos, Mārts, Ukrainas kontekstā tas tomēr ir kaut kādā veidā simptomātiski, ja ne būtiski. Nē, tas nav Ukrainas kontekstā simptomātiski. Tas ir simptomātiski tomēr šīs te apvienības kontekstā. Tātad apvienība par pirms kādu laikā sāk dzīt intrigu, ka viņi pieteiks pirmdien 11. Lai pagūtu uz radioziņām 12. Savu sensacionālo sarakstu Eiropas vēlēšanām, un kur pirmais numurs būs nu, kaut kāds megastārs. Nu, ja tas nebūs Raimonds Pauls, nu tad Porziņģis, nu apmēram tādu viņi uzdzinu vilni. Un tad, kad to sarakstu nosauc, tad izrādījās, ka pirmajā numurā ir cilvēks sievietē it kā ukrainiete, nekad nevienam nezināma, misis nekas, totāli nule, kura nu, performē krievu valodā. Tātad nu, agresoru valsts valodā aģitēs par sevi kā par Ukrainas aizstāvu šajās vēlēšanās. Nu, ņemot vērā, ka kustībai par šobrīd ir 2,5 numērīts. Nu, līdz ar to viņi varētu ar šo te izvēli nobraukt diezgan labi zem 1%. Ja? Nu, ko lai saka? Nu, tas nav pat amatierisms, tas ir kaut kas vienu robu tālāk.
Bet atpakaļ pie tā, ko tad tajā Eiropas parlamentā lems, vai tu piekrist man, Jāņa, es teiktu, ka mums šķiet divi svarīgie jautājumi, tas ir karš Ukraina, un droši vien, ka tas zaļais kurs, ja, kā tās jaunais parlaments, uz kur pus iegrozīs abi šīs tēmas, visticamāk tās ir tās lielās, nu bez tā, ka viņi to budžetu spriedīs, ja? Nu, imigrācija, trešais punkts. Nu, redz, nu, viņi jau to migrācijas paktu jau ir pieņēmuši, un tur drīzāk ir jāskatās, nu, kas tur vēl parlamentam vispār ir darāms, ja vispār. Tas ir viens. Otrs... Jāpaskaidro, tas imigrācijas pakts ir tā migrantu sadalīšana pa valstīm piespiedu, kas it kā vēl tā kā nav sāksies. Mēs vismaz neredzam, ka tas notiktu, bet kaut kas nu, tur... Nu, sāksies vēl nav, tā kā pielēmts ir, un tad tur ir vēl arī kaut kādas tur, nu, idejas par to, kā tur varbūt varētu mēģināt dažas valsts pirkties no tā ārā, bet nu, arī tomēr mākslīgā intelekta regulējums. Arī tas šobrīd ir uz galda, un visticamākais, ka tas būs... To Ivars Ījaps varēs kapāt turpināt tālāk regulēt. Airbnb būs saregulējis, tad mākslīgot. Mārts, vai tavuprāt, tur ir jēga runāt par to, kurus tieši lēmumus vai kuras tēmas Eiropas parlamentā lem, vai mums par to vispār ir jādomā, kā tas uz mums atstarojās? Tā analoģija parlaments un valdība Eiropas gadījumā nestrādā tādā veidā. Tātad Latvijā ir frakcijas un parlaments koalīcija opozīcija, un tad ir valdība, kas balstoties uz koalīcijas balsīm kaut ko dar vai nedara. Ja? Eiropā ir parlaments, ir Eiropas komisija, kas ir tā kā valdība, un tad ir Eiropas padoma, kas ir tāda obervaldība. Kura nav nekādā sakarā ar Eiropas parlamentu, ja? Kas ir attiecīgo Eiropas valšķu vadītāji. Un tur tā saspēle, manuprāt, parlamentam ir pastarpināta loma vispār, ka tā galvenā spēle ir, ka caur parlamentu tiek dabūta Eiropas valdība, kas ir komisija, un tad komisija un komisijas vadītājs ņemās ar šiem te ar Eiropas padomu. Un tā galvenā dzīve notiek tur. Un tādēļ parlaments var nodarboties ar savām parlamentārajām lietām, bet to, nu, kāda ir Eiropas parlamenta loma Orbāna atbalstīšanā vai ierobežošanā? Manuprāt, nekāda. Nu, nav tā parlamentā nobalsot, var tur nosodīt Ungāriju. Nu, Ne, viņi jau var iespējas. Nobalsot, lai nosodītu. Jautājums ir kādas. Tam ir praktiskās sekas, bet es negribu pilnīgi noteikti, negribu Eiropas parlamentu norakstīt, jo viņu vai tā ietekme arī formāli tomēr ir pieaugusi. Viņiem ir daudz lielāka teikšana nekā agrāk budžeta procesā, un tas priekš mums ir īpaši svarīgi. Un tas ir īpaši svarīgi, tīpaši kontekstā ar domām par to, ka Eiropas Savienība varētu paplašināties, un tad kā tur visas tās Eiropas fondu naudas tiek dalītas. Nu, es pilnīgi noteikti negribētu norakstīt Eiropas parlamentu. Labi, Eiropas parlamenta vēlēšanu tēmu būsim pacēluši nu, tik dziļi, cik tas iespējams, ka nemaz nebija nepieciešams, bet nu, še jums ir. Ja? Vēlreiz apsolam, ka Eiropas vēlēšanu tēma nebūs pārāk bieži un to nenogurdināsim jūs ar visādām tehniskām detaļām. Pirms atvadāmies no mūsu viesa, gribu atgādināt, ka tiem klausītājiem, kurus patiešām interesē Eiropā noteikošais, vajag patīt atpakaļ pāris mūsu sērijas vai vienu mūsu sēriju, kur ir speciāli izlaidumi divās daļās par Vāciju, kas arī ir Eiropas politikas tēma. Tur par šo ir gana daudz un te jau divas stundas pierunāts, ja jums ir pamāzi Eiropas noteikti paklausieties šos te Vācijas speciāli izlaidumus kādam laikam pietiks. Jāni, pirms atvadāmies, vai tev ir tāda formula, kā pavadīt šo laiku pārāk neuztraucoties, bet tomēr aizejot novēlēt, kas ir jādara, kā tu to darīsi, varbūt pats? Nu, sekojiet priekšvēlēšanu diskusijām,
uzjautājiet esošajiem deputātiem, ko viņi labi ir izdarījuši, varbūt viņiem ir kaut kāda īsa apkopojuma. Tagad jau viss ir pieejams sociālajos tīklos. Nu, brīvajos brīžos palasiet, pavērtējiet, neaizmirstiet aiziet tajā astotajā. Un tu, Mārķis, ko tu novēlētu šiem cilvēkiem, kuri cīnās par savu, ne, par mūsu laimīgo dzīvi vai par savu laimīgo dzīvi, par ko viņi tur cīnās tagad šeit? Pirmkārt, par savu laimīgo dzīvi. Ak, jē, tas ir viens no Eiro parlamenta vēlēšanu aspektiem, ka tas cilvēks, ko mēs ievēlam tur uz it īpašie otro, trešo vai ceturto termiņu, ir tik tiešām būs cilvēks laimīgām vecumdienām. Un ja ir kāds, kam jūs to novēlat, tad tā ir iespēja, tā sakot, veikt labdarību pa svešu naudu. Ja? Pie kam nopietnā mērogā. Ja? Tā kā tas ir. Bet mums taču nav nevienam žēl. Jāņem vērā. Mums nevienam nav žēl, mēs no sirds novēlam, visiem to novēlam. Nē. Mēs svešu naudu izdalām ar milzīgu deksmi. Bet arī šis raidījums nevar beigties bez mūsu tradicionālās rubrikas jautājums no provinces. Tā kā mūsu štata jautātājs Dzintris tur baro lauvas, mēs izspēlēsim nedaudz savādāk. Mūsu autors, kurš nebaro lauvas, ir sagatavojis divus ekspres jautājums mūsu viesim, viņš tos uzdos un viesis uz tiem atbildēs un ar to arī šodien mūsu raidījumu beigsim. Paldies jums, ka bijāt šeit. Paldies tev, Jāni. Ar prieku. Paldies tev, Mārci, jau iepriekš un dodu tev vārdu jautājumiem. Jautājumi iz provinces. Jā, jautājumi iz provinces. Pirmais jautājums. Jā, tu sēdi otrajā rokā, tevi seši trumpsa, divām dāmām un lielo plato, un liekie ir krus deviņu pīķu kungs. Kas jādara? Jākožās. Jā, perfekti. Un otrais jautājums, ko darīs Aleksandrs Kirštēns? Pensionēsies. Paldies, mīļie klausītāji. Tiekamies nākamnedēļ. Visu gaišu. Atgādinām, ka raidījums var skanēt tikai un vienīgi pateicoties klausītāju atbalstam. Ja arī tu gribi palīdzēt mums turpināt atklāt nejēdzības, skaidrot piņķerīgus jautājumus un saukt lietas īstajos vārdos, tad ziedo Latviešu podkāstu atbalstam. Ziedojumu lādīti atradīs tepat zemāk šīs sērijas aprakstā.